Turpinot tēmu par pieburšanu, nekad un nekādā gadījumā es rekomendēju nevajag vērsties pie tādiem cilvēkiem, lai kaut ko pieburtu, jo tas negatīvi iespaidos vispār visus tur iesaistītos cilvēkus, un tāpēc ar tādām lietām nevajag nekādā gadījumā nodarboties. Kāpēc? Pirmkārt, tāpēc, ka tas ir saistīts, pamats būs bailes, pamats būs šaubas, pamats tam visam būs negatīvās emocijas, negatīvās domas, destruktīvās domas. Attiecīgi, ja šāds ir pamats, tad, protams, materializēsies un realizēsies viss tas vissliktākais scenārijs. Tāpēc nevajag neko darīt ar pieburšanām, nekur nevajag iet un kaut ko darīt tāda veida lietas, tāpēc, ka tas patiešām būs blakus efekts ļoti, ļoti slikts vai ļoti bēdīgs vai pat traģisks. Tāpēc nekādā gadījumā to nedarat un nepielietojiet tāda veida metodes un instrumentus. To nevajag darīt. Mūsdienās ir ļoti daudz cita veida instrumentu un metodes, kā var patiešām mainīt attiecības, uzlabot attiecības, saglabāt attiecības. Un tas ir krietni augstākā vibrāciju līmenī, un tas ir balstīts uz pozitīvām domām, tas ir balstīts uz pateicībām, tas ir balstīts uz laimi, pilnībā uz citām vibrācijām, pilnībā uz citām enerģētikām. Bet sākumā sievietei ir jāmainās pašai iekšpusē, un nekā otrādāk. Nevis tā, ka mēs mainām ārēji kaut ko, nē, tas nestrādās. Sievietei pašai iekšpusē ir jāmainās, un tikai pēc tam, kad zemapziņā nostiprināsies visas šīs zināšanas, visas šī informācija labvēlīgā, pozitīvā, un tikai tad pamainīsies apkārtējā realitāte. Un tāpēc aicinu pievienoties kursā Laimīgas attiecības, pateicoties domu spēka praktikām. Tur jau es stāstu un rādu, kā mēs jau pašā startā atbrīvojamies un attīramies no destruktīvām domām, destruktīvām emocijām un visām negatīvām vibrācijām. Tas ir ļoti būtiski un svarīgi, lai pēc tam tu radītu pozitīvu un laimīgu savu nākotni uz ilgiem un daudziem gadiem. Tāpēc pasteidzies, pievienojies, vietu skaits sarūk.